Čau, draugi! Un tā, parunāsim par fotografēšanu filmēšanas laikā. Man ir bieži sauc bildēt, tad, kad filmē kaut kāds nopietns reklāmas klipus, un, ja paralēli tika rakstīta skaņa, tad nevarēja fočēt, bija jāgaida, kad pabeidz filmēšanas procesu, un paralēli vajadzēja fočēt. Tas bija tāpēc, ka slēdža skaņa, fočējot bija pārāk skaļa, un klusumā, kad rakstīja varoņu skaņas, kad viņi runā savā starpā vai kaut kādas citas darbības, kuras vajadzēja ierakstīt audio, tad nevarēja fočēt. Jūs dzirdiet slēdžu ātrumu. Vairākus gadus varēja drusku no attālumu paiet un ar lēku. Viņai skaitījās klusāk šitā šatera skaņa. Drusku klusāk ir, nu uz pusi, bet tāpat, ja no tūma filmē un raksta skaņu, tad nevar. Un tagad, beidzot tas ir noticis. Jaunākā spogulene atļauj fočēt silent mode režīmā bez skaņas. Var dzirdēt, protams, drusku objektīvu, bet tad, kad vajadzīgs pilnīgs klusums, var fokusēties manuāli. Un beidzot, tas ir noticis. Lūk, es fočēju, fotoaparāts spoguļu mehānismu un slēdža mehānismu izmanto tikai matricu, līdz ar to tas ir noticis. Ilgus gadus ražotāji gāja uz šito soli un to ir izdarījuši. Pirms tam bija kādreiz krūtajos fočukos, bija tāds quiet mode. Es nodemonstrēšu. Skaņa ir kā salūstu. Tas slēdzis navaks, viņi panāca to, ka spogulis paceļās, ir kaut kāda maza aiztura un tad ir slēdža ātrums līdz ar to kopējo skaņu sadalot. Tur drusku ar kaut kādu pusi sekundu starpību un tad tā kā drusku klusāks ir. Fīča tāpat, nu, tāda. Tur bija arī, ka tas spogulis atnāk un viņas atpakaļ drusku vēlāk un tad ir drusku klusāks. Pats klusākais tirgu vispār ir Leica, kur jau iepriekš rādīju. Mehānisks slēdzis, kurš ir viss klusākais. Bet tagad beidzot, kaifs, vai ne? Pilnīgs klusums. Tagad beidzot varēs fočēt paralēli audio skaņas ierakstam klipos. Tas ir vienkārši, nu, uber krūta, var teikt. Beidzot, ražotāji līdz tam ir nonākuši, ka to var izdarīt. Pirms tam es vēl tur mēģināju kaut kā ietīt fočukus, lai tā skaņa mazāka, un tad skatījos uz būmiķa operatoru, kā viņš uz mani vai kreisi skatās vai nē, tad mēģināju vēl attiet tālāk ar teleobjektīvu nofočēt. Bet, nu, tas bija tāds uz riska robežas un nevienmēr sanāca. Tagad droši varēs fočēt paralēli filmēšanas procesam rakstot skaņu. Liekam laikus, parakstamies un paldies!